Re, viss ēters ir te! Visai interesantu ainu šodien varēja vērot Ogres iedzīvotāji un viesi. Pilsētas ielās poniju pavadībā šodien izgāja trīs austrumu gudrie un viņiem sekoja desmitiem pilsētas iedzīvotāji. Šis ir pirmais šāda veida gājiens Ogrē un ar to tiek atzīmēta Zvaigznes diena. Pašvaldībā uzskata, ka šāda veida gājiens iedzīvotājiem ļaus dziļāk izprast Zvaigznes dienas nozīmi un vēsturisko kontekstu. Tā organizēšanā iesaistījās vairāku konfesiju draudzes, gan katoļi, gan baptisti, gan luteri. Mēs nedaudz pagarinām Kristus dzimšanas svētku. Šis ir Bībelē tā kā otrs notikums, kas ir aprakstīts, kad gudrie nāca uz Jeruzalemi. Viņi bija tālu austrumu zemē redzējuši zvaigzni, kura simbolizē to, ka ir dzimis ķēniņš. Mēs nolēmām iepriecināt Ogres iedzīvotājus ar šo tādu biblisko gājienu. Gājiens sākās pie Ogres svētā Meinarda katoļa baznīcas, virzījās Betlēmes zvaigznes virzienā līdz Betlēmes ainiņai pretī Ogres novada domei. Pasākumu kulminācija bija garīgās mūzikas koncerts. Piebildīšu, ka šodien Ziemassvētku svin pareizticīgie un vecticībnieki.